Šo apkuras sezonu Latvijas iedzīvotāji sagaidīja ar pamatotu satraukumu. Notikumi Eiropā un pasaulē negatīvi ietekmējuši energoresursu cenas, kā rezultātā būtiski pieauga siltuma apgādes pakalpojumu izmaksas. Visā sāk to izjūt apdzīvotās vietas, kur centralizētajā apkurē tiek izmantota dabas gāze. Arī Daugavpils ir viena no tām pilsētām, kur skaudri jūtamas pasaules enerģētiskās krīzes sekas. Uzņēmums Daugavpils siltumtīklu un pašvaldība dara visu iespējamo, lai mazinātu siltuma apgādes izmaksas. Aktīvi tiek izmantota jaunas Čeldes katlumā siltumcentrāles numur 3 teritorijā, divas siltumcentrāles bija operatīvi modernizētas, pielāgojot tās alternatīvās degvielas izmantošanai, kā arī tiek strādāts pie otras Čeldes katlumājas izbūves. Šo pasākumu kopums ļāva Daugavpils siltumtīkliem iesniegt sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā tarifu, kas var stāties spēkā no 1. Marta un būs gandrīz par 18% mazāks par pašreizējo. Vēsturiski situācija ir tāda, ka mūsu pašvaldībā, mūsu siltumtīklos, kā pamata energo resursi bija dabasgāze, tās cenas svārstības, kas notika visu šo gadu, tas ir ietekmē šīs dienas tarifu. Pašvaldība, redzot, kāda ir situācija tirgū, redzot, kāda ir situācija cenu ziņā, ir kopā ar Daugavpils siltumtīklu speciālistiem pieņēmusi lēmumu diversificēt tos riskus. Tādēļ mēs pagājušā gada rudenī pieņēmām lēmumu pāriet uz naftas gāzi, kā kurināmo, kas būtiski ietekmēja cenu. Un sakarā ar to arī ir iespēja no 1. Marta samazināt tarifu mazliet vairāk par 17%. Kā arī deva iespēju samazināt tarifu dīzeļdegvielas izmantošana lokālajās katlumājās. Iba jau uzsāka īstenot, jau ir uzsākts projekts par otrā Šķeldu katlumājas būvniecību TEC 2 teritorijā. Un tas palielinās to pašu ražotās enerģijas īpatsvaru. Tas dos iespēju vēl vairāk atteikties no dārgās dabas gāzes un pēc mūsu prognozēm ilgtermiņā mēs spēsim noturēt vismaz tarifus vismaz šajā līmenī un efektīvi strādājot mēs arī pazemināsim to. Visa šī rīcība un pieņemtie lēmumi ir saistīti ar to, lai nodrošinātu energo neatkarību, diversificētu tos riskus, kas varētu rasties arī turpmāk. Jo speciālistu prognozes par dabas gāzes cenām, kuras uz doto brīdi, ja biržā ir kritušās, viņas nav viennozīmīgas, un speciālisti plāno, ka rudens pusē viņas, tās dabas gāzes cenas var atkal kāpt ļoti augstu. Ja? Bet šeit mēs būsim gatavi, šeit mums būs tā iespēja rīkoties, lai iedzīvotājiem tas siltuma rēķini viņi tomēr neaugtu. Pašlaik siltuma centrālēs numur 1 un 2 apkurē var izmantot propānu butānu un dabas gāzi. Siltuma centrālē numur 3 šķeldu un dabas gāzi. Mazās katlumājas šobrīd darbojas izmantojot dabas gāzi vai dīzeļdegvielu, kā arī kokskaidu granulas. Kopumā Daugavpils siltumtīkli pašlaik patstāvīgi saražo aptuveni 90% no pilsētai nepieciešamās siltumenerģijas, kas ir augstākais rādītājs pēdējo 15 gadu laikā. Lai gan katlumāja pārbūve bija pabeigta vēl pērnā gada decembrī, bija nepieciešams laiks, lai notestētu jaunās iekārtas un iesniegtu sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā aprēķinu tarifa samazinājumu. Pašvaldībā uzsver, ka tiks pieliktas visas pūles, lai stabilizētu situāciju pēc iespējas ātrāk. Jo ķilnieku lomā nonākuši nevien iedzīvotāji, kuri tomēr saņem valsts kompensāciju apkuras izdevumu sekšanai, bet arī pašvaldības iestādes. Tajā skaitā skolas, bērnu dārza, poliklīnikas, slimnīca, kā arī uzņēmēji, darba devēji, kuri neseņem nekādas valsts kompensācijas un kam enerģētiskā krīze rada patiesi lielus zaudējumus. Līgums, ko rudenī Daugavpils siltumtīkli citu alternatīvu neesamības dēļ noslēdza ar Latvenergo, ietekmē tarifu apmēru, bet arī ļāva pakāpeniski noreikināties par saņemto dabasgāzi nevis veikt priekšapmaksu, kā tas bija līdz šim. Tas ļauj nepiemērot soda sankcijas iedzīvotājiem, kuri nespēja saulēcīgi apmaksāt siltuma apgādes rēķinus. Gan pašvaldība, gan akciju sabiedrība Daugavpils siltums saprot, ka iedzīvotājiem nav viegli noreikināties pilnā apmērā par siltumenerģijas piegādi. Es aicinātu iedzīvotājus iespēju robežās maksāt par siltumu. Man ir jāsaprot, ka uzņēmuma naudas plūsma ir jānodrošina, ir jānorēķinās par piegādāto gāzi, par citiem pakalpojumiem. Nu,
Šobrīd es aicinu vienoties, redzēt, ko, cik un kā katrs var maksāt. Un, nu, tomēr, kā saka, nemest tos rēķinus papīra grozā un neuzskatīt, ka tie nav jāapmaksā. Būsim savstarpēji saprotoši un mēģināsim iziet no šīs krīzes. Pašvaldība turpina darbu pie enerģētiskās situācijas uzlabošanas Daugavpilī. Tikmēr Daugavpils siltumtīkli atgādina, ka arī ik viens iedzīvotājs var samazināt siltuma enerģijas patēriņu un izdevumus par apkuri, parūpējoties par savu mājokļa energoefektivitāti un atbildīgi izturoties pret koplietošanas telpām, neatstājot vaļā kāpņu telpu logus un durvis, tādējādi nepieļaujot siltuma enerģijas zudumus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa.